ir gada darbā pavadījies, kā patīkami, darbīgi un gaiši, kas kā zirgs no jūsu dzīves koka, tik brīnumjaukos ziedos mīts. Thank you.
pašu skaistāko, kas ir bijis. Lai jums labi veicās, lai jūs visi esat tikpat priecīgi, smaidīgi, un lai ir prieks mums satikties un vienmēr redzēt vienu otru, kas esam nostrādājuši, varbūt tik daudz gadus ar dažiem. Nu, es sāku no paša sākuma, ka skola dzīvu atvērās, un es nešu, vai tas būs tikai labs stāsts vai šķiet, bet tas būs tāds stāsts bīti, ja, tajos laikos. Šeit man ir tāda reta bilde, kad 79. Gadā augustā sāka pieņemt darbā darbinieku 15. augustā, un tad, kad direktori bija Alberts Ilgulis, kurš bija atbraucis no Afrikas republikas, neatceros, kuras Alžīrijas viņš, kur strādāja. Un šeit viņam uzticē tātad notipināt to sākuma apmācību šajā profesionālu tehniskajā. Nu, un Valentīna kaut kur 10 dienas ātrāk par mani iestājās, pēc kādām 10 dienām. Sēc, cik mani pieņēma par bibliotekāru un ne par skolotāju? Jā, bet es neatceros kādā veidā, bet es itin drīzi nokļuvu klasē un mācīju. Man liekas, ka tad kļuvu kādu brīdi. Tad arī latviešu valodu, un tad jau vēlāk viss tad aizgaisinu, ka es ilgus gadus biju vienīgā latviešu valodas skolotāja. Tagad mēs esam jau 4 vai 5. Nu, ir slikti momenti, ir labi momenti. Tas viens pie tiem sliktējiem ir tiešām, ka direktoru maiņa bija nepārtraukta. Un piedevām ne ar tādām labākajiem izvadīšanas vārdiem. Mums brauca šādu un tad no valsts komitejas, atceros, bija tāds inspektors Klīdžārs. Tad mēs sēdējām vienā kabinetā ar noliektām galvām, un pār mūsu galvām bija ļoti daudz, ko mēs neesam izdarījuši. Tā kā tas sākums reizēm arī nebija tas veiksmīgākais. Es domāju, ka tik tiešām gadu gaitā un gadu desmitu gaitā ir. Mēs no tās 45. Zīmoga nepārāk pozitīvā esam patiešām arī izrākušies un esam ceļā uz kalnu. Nu, jā, nu, ir bijis ļoti daudz brīnišķīga, piemēram, tas pat dzīvokļu birums. Es domāju, te daudzi kolēģi ir saņēmuši dzīvokļus, ir priecīgi un pateicīgi, tik tiešām varbūt arī ne tos sliktākos vārdus vēl tik brodeļa sistēmai kā tādai. Mums bija milzīgi tā tehniskā jaunrade. Man liekas, ka Jānis Durevs, visu mājās štēmanis, viņi strādāja vienā strādāšanā. Un arī man jābūt pateicīgi, jo, ja tagad saka, ka piespiežīs pogu un tur nāk sārā dators, tad manā kabinetā bija tā, ka piespiež pogu un ienārā televizors, ko darbi sauca par fantomasu. Un bija vienā pusē bija radio ar atskaņotāju, otrā pusē bija magnetofons, un tad tas televizors tur kā pārā. Tad bija arī tā brīnišķīgā iespēja, ka tad bija jābraucās uz izstādi, un tur dabūjām pirmo vietu mūsu skolā. Jā, un pēc tam tad braucu uz Maskavu. Man bija dēls pavisam maziņš, un tāpēc braucu, es nezinu, kas braucu, varbūt Jānis braucu, vai Jorjāls, un Izidors braucu. Jā, bet pēc tam tā kā iznāca, ka es ar tur esmu piesaistīta, tad pēc tam, kad man tas dēliņš paaugās, es savu to Maskavu aizbraucu un apskatīju, kā tur viss ir. Tā kā tādi daži brīnišķīgi jauni brīži, vēl gribētu piebilst, ka mums bija pietiekami labi attīstīta izklaide un atpūta. Mums bija daudz tādi vakari ar dejām, piemēram. Savādāk visu salsu šos gadus, ko kopā esam nostrādājuši. Un saprotiet, šodien tāds pats uztraukums, kā pirms 45 gadiem. Jo es sāku strādāt 1969. Gada 15. augustā. Ziniet, es sāku strādāt 70.
1970. Gadā. Laikam kaut kur bija septembra mēģis, pieņēma direktors Ševčenko, un es biju mekāniķis, par mekāniķi. Pēc tam jau paskatījās uz mani, uz manu darbu, un viesolīja man iedeva, kā teica, panēļim grupu vadīt. Nu, es sāku vadīt divgadīgo elektromontieru grupu. Varu teikt sākumā, ja nemaldos, iesaities šeit darbā, bija četras divskolas grupas. Kaut kur sešas bija divgadīgās un divas bija viengadīgās grupas. Un tad, kad sāka Brežņevs valdīt, man liekas, tur bija pacēlās jautājums obligāti vidējā izglītība. Un tad palienājās ar vien vairāk šo te vidusskolu grupas ar vidusskolas apmācību. Un divgadīgās vispār pārtraucu būt. Bet vēl nāca klājā tāds jautājums, nu, ka šeit sākam, ir atbriežos atkal atpakaļ, iestāžies šeit darbā, šeit šīs talpas nebija. Otrajā stāvā darbnīcās bija četras talpas. Četras, viens, divi, tanī galā trīs, četri. Pa vidu bija vidus viena kolona, tur bija lifts domāts, kur darbgalas sūtīs uz augšu. Un trepi telpa gāja tanī galā uz leju, un tad aizbūvēja šito galu cietu, te bija klase viena, un tanī galā aiztaisīja vidu cietu. Tas jau bija, jau palienēja, seši kabineti jau bija. Un vēl atslēniecību uztaisīja. Jā, un tad nāca jautājums, ka vajadzīs uzrīkot elektromontēriem konkursu. Un tad meistari tur bija Leismējer, Šnitenbergs, un es mums lika, iebūt uztaisīt elektromontēru darbnīcu. Un šeit, 29. Kabinetais sienas, bija mūsu gara bērns elektromontēru darbnīcu. Un 1973. Gadā notika Republikas jauno elektromontēru konkursu šeit. No direktores Gaidas Čepionakas. Viņa ir atsūtījusi savu dzēju un palūksim direktori, lai to dzēju nolasa. Mani senie kolēģi, salidojuma dalībnieki, veltījums. Aizgājušo gadu kalniem pāri klājas aizmirstības sniegs. Šo laiku pilda padarīto darba prieks un arī kaut kāds bēdu kamoliņš. Salidojumā te gaiši ugunskurs, kurā atmiņas nu birst un birst. Lai tur ieviest arī mani mīļie sveicieni. Paldies par darbu, ko kopīgi veicām. Tagad sākas jauni laiki, kas jaunajam kolektīvam veicami. Tie ir grandiozi, tikai nepagurt. Grūtības var pārvarēt, ja visi grib. Ja laika rādītāji ritmā sit, un visi zina, kas jādara ir rīt. Lai pēc gadiem satiekoties, varat teikt, viss izdevās. Vēlot visu to labāko, gaida Čepjonoka, Jelgavas pilsētas tehniskās celtnieku vidusskolas direktore 1970. Gadu vidū. Tā nu tagad tikai atklājās. Jūs atcerieties, ka es strādāju arī par vietnieku direktoru. Un atklājās, kāpēc man bija jāiziet par tā vietnieku. Tā jau tikai gaida man to pateica. Ka vajadzēja iekārtot, nu tas jau tā padomu laikā bija, iekārtot vienu cilvēku. Jā, un Builis. Viņai vienkārši pavēlēja, ziniet, kas tas tās bija. Nu, ļoti negribēja, tagad tikai viņa man to, kas sarstīja. Tā jau laikā jau ar cilvēkiem nereikinājās. Es atnāku strādāt 1970. Gadā. 9. Gadā ir nodibinājusies jauna skola, un tur vajadzīgi skolotāji. Mēs atnācām abi divi. Bet es neceros, gan direktors bija vīrietis, es viņu neceros, kas tas bija.
Jā, uzreiz mums abiem darbs un kopmītne te ceturtajā stāvā šī galā divas istabiņas. Un tā mēs te strādājām. Nu, darbs jau nebija vieglis, protams. Un vēl, kas mani pārsteidza, kaut gan uz to Latgali skatās tā no augšas uz leju, tagad varbūt mazliet savādāk, bet mums arī bija divplūsmu skola, vidusskola, bet mēs visas sanāksmes, visas sapulces bija latviešu valodā. Bet te visas sapulces krievisku valodā, tas mani kaut kā šokēja. Un vēl, varbūt jums tas nav zināms, bet es zinu, ka visvieglāk direktoru bija noņemt, ja viņš maz runāja krieviski. Tā tas bija. Jā, nu, visādi jau bija tie, bet pamatā kolektīvs bija ļoti labs, ļoti draudzīgi. Un es atceros ar lielu cieņu, lai viņam viegli smilkas cirmani. Tas bija galvenieks, viņš vienmēr palīdzēja kaut ko iekārtot. Un tā, tad, kā anekdote, mums abiem ar kundzi klases bija otrajā stāvā. Un otrajā stāvā arī bija skolotāju istabā. Un vienreiz, es nezinu, kā tur bija, kā viens skolotājs teica, čas ir padvoģīt, es nezinu, kas mani padvoģīja, bet skatos man 5 minūtes līdz stundai. Es skrēju tomēr, tad jau Astevielā dzīvoju, skrēju, tas laikam, kas redzēja, domāju, nu tam gan drusciņu laikam švirkst. Un nenokavēju, jo kāpēc nedrīkstēja nokavēt tur, kas strādāja trešajā stāvā, tie jau zina, jā, tad drusciņu nokavēja, te nekas neņema vērā. Bet jā, te otrā stāvā nokavēja uzreiz zem palmas stāv. Stāv zem palmas un atreiz, kāpēc nav stunda, kāpēc nav. Jā, nu un tā es varbūt arī būtu nostrādājis, jo es aizgāju no darba, ka man bija 82 gadi, būtu nostrādājis skolā, jo kolektīvs tiešām labs iesnieks. Tā es atnāks 1970. gada 15. aprīlī. Nostrādājies līdz 2009. gada 2. aprīlī. 38 gadi, 3 mēneši un 2 dienas. Nu, ja tā man ir. Nu, kā? Nu, bija jāsāk daudz, kas bija jāsāk iekārtot to metpunktu. Ziniet, viņš atradās tur kopmītas telpās, tajā augstajās telpās iekārtot. Tas tā, nu, bija meitenes un zēni, tā kopmītne. Nu, tā bija bērnu brāvas. Nogarāk jau tās es pārbaudz nāk, un tā ēdīts, un kas tik nebūtu. Blakus bija izolātos, kur bērni slimiem bija jāliek, un viss, tas viss bija bērnamā. Nu, tā mēs dzīvojām. Nu, ko tad? Agrāk arī vajadzēja apmācīt pirmai palīdzībai meitenes, daudz sacensībām. Jā, sanitārija pulciņa, mēs esam redzējuši, kā iepriekš, tad pirmo gan otro vietu. Arī, pēc tam arī bija tādu pieaugušo vajadzēja apmācības, tas sanitārās družīnas saucamās. Jā, šāds, kas bija, tas EDVP, kas mācīja. Cik es nostrādāju ārvaldskolā, es viņu ārvaldskolas saku, man zinu, tā nostāvumu nav viņai. Nē, tā, tik grūti, tas ir gari. Tā jau uz to momentu pusmūžu nostrādāju. Tātad atnācu 23 gadu vecumā. Pirmie skolnieki varbūt, kad sāku strādāt, bija varbūt kādas 6-7 gadu jaunāku panalību. Un aizgāju 46 gadu vecumā, 95. gadā. Pirmās 5 gadus atturēju par ārvalda apmācības meistaru. Es ziniet, kas tad bija. Ja mēs vēl dzīvojam kopmītnē, 4. stāvā, un tas nozīmē, ka tu darbā esi 24 stundas. Vai tā ir brīvdiena, vai tā ir atvaļinājuma diena. Ja tu esi mājās, tad tu esi darbā. Tev var izsaukt. Tur kāds ir sadzēries, tur kāds ir satāvies kopmītnē, 2. 3. stāvā. Nu, tev jāiet tam, kur skaidrā. Vēl otrs bija
bija tāda nepilnīga lieta komisija, kur vadīja Elmāra Sapne pilsētā izpildu komitejā. Un tad tos grēkāžu, tas arī meistars, tur audzinātāji ir tādējais dīzbi, ka mūs tur audzinājais Sapne ar komisiju visu, un mūs jām grēkāžu audzināja, ka mēs tādi tādi tādas liktas, ko mēs audzinājuši esam. Nu, viens liels plus bija, kad arī es varu paslēgt Olgu, kad tajās laikos jau, kā zināt, deva dzīvoks. Mums arī 10 gadu nodzīvojam kopīgi, tā jauna ģimene. 82. Gadā Olga man piešķīra arī dzīvokli. Paldies, Olga! Bet man, tā kā man izglītība inženieris, no pedagoģijas nezināja neko man tur. Un man jāsaka lielu un lielais paldies tie, kas jau strādāja, tad mācībtais vadītāja bija Anniņa Blīve. Un manas zināšanas par pedagoģiju bija tik daudz, cik es atcerējos, kā man mācīja skolā. Bet man šeit pieņēma un, protams, uzticēja tādus tehniskus priekšmetus kā rastēšanu un tehnisko mehāniku. Un jāsaka, tad es tā darbā apgūvu visas pedagoģijas metodas un metodiku, kā strādāt. Ja? Un jāsaka, ka tas laikam ir tas liktenīgais punkts, jo no profesionālās izglītības, neskatoties uz to, kas no skolas aizgāja 80. Gadā, tad 10 gadus nostrādājot par skolotāju, ka es visus atlikušos šos gadus esmu vienalga strādājusi profesionālajā izglītībā. Es atnācu strādāt 15. Augustā, nu tā kā vienmēr 15. Augustā, 70. Gadā, tad kā jauna speciāliste, pabeigusi Daugavpils fizikas matemātikas fakultāti. Un tad arī kopmītnē sākām sākumā nodzīvojumu 3 gadus, mēs ir kopmītnē. Pēc tam 2 gadus otrajā kopmītnē, kad bijis Zirgu ielā tagad, toreiz bija celtnieku kopmītnē. Un pēc tam jau dabūjām dzīvotu. Un tātad, ka jauna speciāliste, un tāpat pareizi saka Jānis, mūsu pirmie skolnieki bija pa 5-6 gadiem tikai jaunieki par mums, par mazāki, piemēram, es paņēmu jau 10 gadus. Šeit spīr tā profenē. Es celtnieku beidzu, un, lai varētu strādāt padošā darbā, bija jābūt augstāka izglītība. Lai nolikt eksāmenus vasarā vairāk mēneši atvainājums, un iekārtoja, ja bija brīva. Es strādāju 15. Skolā jau par direktoru celtnieku ar vidusskolu. Un es aizgāju cietumu skolu, lai vasara brīva, lai es varu nopeikt augstāko. Man bija laikam jau 12 stāžu, kad es atnācu šeit. Brodels izsauca un teica, katram cietumniekam pienāk amnestīte, arī ir jāiet beidzot strādāt. 45. Skola, perspektīva, labi kadri ir. Un Un jākonspektē. Punkts viens. Normosoties Gunāru, Jāni un Salimonu un Izatoru. Es secināju, aptīvs, cik forši. Es biju tā kā es kārtīgs mūru sienas. Aplausas viņiem! Nu, tiešām, jā, tāds jauns skuķīts pēc augstskolas, 24 gadi. Kas tas ir? Maziņa smukiņa. Sprigana ar vizentes mazā, jā. Bet tā kā no divu augstu ienākusi tādā kolektīvā, kur zēnu masas, un tu nezini, ko to masu tagad darīt. Ko, nu? Un pienā gada beigas, dziedi vai raudi, mutiskais eksāmes, ja kas. Un sēž baigā komisija un skatās, ko tu tam puisies, ja mēs iemācījies 3 gadu garumā. Ak, jēziņ, es atceros, paldies, ka man te kāds pie Rīgas ir paņēmis. Bet, nu, Jāni, paldies tev. Tu vienmēr man izmācēji. Kas nu ir tas ir?